Dievs. Es, es totāli kad pusgadu neesmu slimojis, ja ne vēl vairāk. Vienkārši, what the fuck? What the fuck? Oh, es ņemšu drovu. Ah, nē, es negribu būt tā kā fermers. Phantom Lancer, Phantom Lancer tu toču neņems? Ko nē, kāpēc? Tu pārāk ilgi neņem fermers. Es vakar tā kā viņu normāli nospēlēju. Zini, pārāk ilgi fermers. Nu labi, tam gan es piekrītu. 10 sekundes, meitenes. El, ko ņem? Es varu ņemt Rikiju. Es ņemšu Rikiju. Ah! Your turn to, to pick. Ah, te jau tas ir. Jā, gai. Es jau domāju. Kā viņš lasīja? Enemy turn to pick. Yeah, from Russian. My what the hell? My English is very well. Kuram tur vibrē? Man. Very well. No, you're not a well, you're a person. Fermer, tu ņem support? Es nezinu, ko tu ņem. Es negribu support. Es nezinu, ko man ņem. Vai zvaig, bre? Edirs, nav popisīgi. Man jāzina, ko tu būtu ņems. Ah, es domāju. Your team's turn to pick. Your team's turn to pick. You nigger never duck. I'll talk very... You're bad to the bone, baby. Swag. He's at the top ranger. Swag. Can man take you beat Weavers? Swag. No more Weaver. No homo.org. She isn't good at Weaver. Dope. Vai gala dope. Protams, viņi paņēma bounty. Dope. Jā, un kā man tas hero presi. Dope. Fermeri, tu redzēji, ka viņiem ir bounty, kāpēc viņiem? Varēja viņiem vengu. Kāpēc viņš jau liekas? Kāds he's an idiot. Kūpēc idiot? Kāds he's a pussy. Te var tīrsā būs, bļēt, Riki, Vīvo, Sīči, papišķi spēli jau, bļēt. Es nav tīts. Protams. Es nav tīts, jā. GG, papišķi, bļēt. Ah, rāk, sāpīt. Kāpēc? Nezinu, tāpēc, ka tu esi. Tieši tā. Mums divi indis varoņi. Viņiem ir bounties ideāli vienkārši. Tieši tāpēc tā. Ā, vairs nevaru repikot. Nē. Tā, jā. Kas tagad ņem? Andri, tu neņem? Ņems. Es negribu vienu vakaru piku. Ko man ņem tev paskini? Ko tu gribi? Jā, nē. Timberu. Kur esmu paņem? Timberu. Timberu vajag? Es prasīju ņemt Rikiju. Es prasīju ņemt Rikiju. Jo, ņem. Un es beigās esmu laimīgi. Ej, pagai, Timberu ņem? Jā, gairuna par to, ka Weaver, Fermers paņēma Weaver pēc tam, kad viņš jau redzēja, ka tu biji bounties. Viņš vienkārši instapikā viņu paņēma. Es būdzīm prasīju, būdzu tevis, lai ņem Weaver. Nu, tas bija pirms bounties parādījos. Galvu domāju. Ā, tad jau es nevainīgs. Tur spēlē gan dzīve. Kāds sarkīju, kad spēlē Hero Card, viņš grib vienu savu. Es jau neko es. To nevar zināt. Es, bļa, deram, ka... Atskrieties tūreiz rangu kāku. O, Magnus. Tu jau būs lājens viņiem. Tu jau būs lājens. Jāņiem lājens ar tas GG. Jo tad vēl Kentors savu stānu uzmetīs kopā, tad vēl savu tos sūk. Mums jau vajag vēl kādu stānu. Nimaukars? Es kas pēdu, veči. Tu idiots. Tev nekut? Un kā tev sadnāk? Ne, man nekut pēdu.
Nopietni! Noteikti pats sev gasa pēdus un neku. Ooo. Nē, man vispār neku pēdus, man ir fucking... Pēc. Man nepatīk Timbers, viņš baigi vāju sīpšu. Viņš galīgi, viņš tikai uz spējām. Nē, viņš ir labs heros, bet... Man viņš ļoti patīk. Viņš ir labs heros, viņš ir sūts. Nē, baigi tad. Tēmēri kurīti. Botumā. Ano, no. Kam tas ļurkātāk tur ir? Tāpēc, ka nopirk būtus, nu. Šoms, ka tev nebūs. Tīver būtus pirmos pērk. Riki, Riki nāc spēlē iekšā. Zin, kas ir pagaidi. Viņa jau bija ringa protection, bez tev, tango labs. Jā, kam? Ring of protection? Vīvers, tiflers. Tad tu uztaisi no viena šito ten manu rīģenu, un otru, blē, es neatceros būtos, vai kur tu pārdod, es neatceros. GG. Riki nopērts kurīt. Man nav nauda. Ejam. Tev ir nauda. Trīs botumā, viņi paņems botumā, mēs to. Ja bounties nav neredzams topā, jā. Viņš jau nerādīsies, nedomājot, es vienkārši pagrābju kūju. Es vienu šo spaidīt, cik ātri varē. Jā. Uj, te. Riki, tu sēdēsi? Ok. Kādu laici. Ok. Jāpabeidz studzinā. Kluci liksi? Nā. Jums četri parā. Pašlaik nodarbojies ar tavu māti. Budum! Badam, bet... Nu, es jau nesūdzos manu saulaiku spētu. Kas? Viņš nesūdzos, ka tu nodarbojies ar manu māti. Nedies tā, ne? Saulaikts vai ko? Okay. Nu, ja baltas sūkātājs. Eju, te ir divi uzmanies muguri. Piesiet tavu muguri. Jā, redz. Niku vietu neredz. Mats. Pagai, man jāaiziet bišku atpakaļ, man tā... Jā. Jā, stulbais Windows. Man... Laina. Viņiem visu laiku būs mani. Ej, ej. It can't be... Un zai valdu. Man putz. Uzmanies, uzmanies. Malac, fermēt hārs un viņš. Riki? Obuļa. Jā, jā, mūk. Ko tu invizi neiekačāji? Es nezinu, es iekačāju to tur, to... Jā, es redzu. Backstab. Es nezinu. Tagad iekačāju šī invizi. Andris paņem bottom. Okay. Stulbais bounties. Stulbs ir, vai ne? Taču es varētu pārtevāt tā. Riki nopērts okay. Magic wandu. Magic sticku, sorry. Okay. Tāpēc, yeah. Ka tas bounties daudz lietos skills, invizā iesmetā tālāk. Crystal made un visu. Kā mūsu tīmā vēl nav fee business? Invoker, kā tev tur iet? Kāpēc vēl nav fee business? Viņš nenāk virsā. Dīvaini. Mīž no tevis laikam. Mums tam iso kristāla mēdiņa jau ilgu laiku. Es ka esi nodzinu līdz kādam 200 HP. Dabūji to fermē? Jā. Šī ļoti vēmā. Jā. Mums mums botu čārši laiki tiek iztriekti.
Tauvers ir asists. Lai vienkārši pasists. Nē, viņš ir gej. Riki izaiziešu. O, Crystal Maiden te ir. Prātīgi, Riki. Jā. Sēdi invizā. Okei. Nē, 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 nē. Viņiem vārdu tur ir, vai? Nav. Bet viņi tevi iesit vēl. Tad jau kaut kur bija. Varbūt, ka bija arī. Oh, fuck! Ko vēl man pirkt? Redzi? Power trīdus. Jā. Tev jau regents ir no invis, tad tev nevajag. Regent boots. Mēs tik varam mēģināt boņci? Nē. Nē? Man liekas sahīloties bišu klīt. Alright. Wow, Fenwick uz bailu. Jā, bet starp citu tajā grāmatā ir teicis, kad uzkopšu... Redz, redz, redz. Viņš vai mēģinās man. Bet tur gan ir citi iemesli minēt. Eiku vārts. Jā, es teicu viņiem, tu biji vārts. Ei, tu esi labā vietā uzlikt, ne? Toč, what might? Tad jau kaut kur moši vēl viens ir, ne? Jā. Kaut kur ir. O, paldies, vai ne? Es dabūju, bet nospēlētu pilnēšanu. Jā, es nopirku, kur jau man neviens neteica paldies. Kādam bija jāpērk? Jā, jā, tagad kādam bija jāpērk, redz, viņš ir varons. Atceries par šito. Atceries, atceries. Ja es atnāju, mēs viņu dabūtu? Paceliņu gaisā, paceliņu gaisā, tornado. Paldies, pirmenis. Tur nav, viņš tur. Oba, viņiem te ir vēl viens tas tur. Jo viņi man redzēja, viņiem ir vēl viens. Tā prātīgi. Man bija pat nav multi piekli. Viņš uz mājās aizgāja? Man pēc rūmu dabūt. Varbūt viņi jaunas vārds vienkārši nopirkt un visu. Mums mīsto, šitā. Kāpā nav runa? Mēs paņēm jau, dabū. Atkal. Paga, neņem kurieri. Apakšā ir naudiņa. Mīderis šeit. Viņš bija lau, tad arī atnāca. Pirmēr, ne, virsū, jo te ir četri. Te ir arī kristālmēneni. Un kentaurs, un mākums, un embers. Var ņemt kurieri. Nē, tas normāli. Nesvāc, es te biju četri, mēs bijām divi. Es tikai neredzēju, ka tur vēl viens ir. Es tev vienu būtu paņēmis, ka tur tikai divi aizpēc. Tur parādījās Kristam Mēdru. Un nebija arī. Nē. Kas nebija? Nē, man nebija arī mani. Mīsts lūdzu sapu. Magnus bija. Tops nebija. Sorry, es gankoju. Arī mēģināju gankot. Jā, mēģinu atrast, kur tas vārds ir. Jā. Te kaut kur paļubam ir. Jā. Tu jau ar to skillu nevar atrast to vārdu. Viņš vienkārši beidzās. Nē, nemētā to skillu. Cik tā man, nu. Man likās, ka es ar viņu tieši atrast. Nē, vienkārši tas vārds beidzās. Uuuu. Nē, man paņem, paņem budu, paņem. Es jau nevarēšu paņemt. Nē, tik tu, bet es dabiju to. Es gribu ult dabūt, tad mēs varam iet iekšu. Toči, man nav. Bet uldās būs, man vajag 6 XP līdz ult. Ja man nebūtu bijis ults, es nebūtu dabūjis to magnišu. Uzmanīgi, uzmanies. Jā, jā. Paņemi. Prom. Man ir ult arī. Es aizmukšu.
piedod, es nevaru. Jā, jā, jā. Uzmanies, Fenmer, tu būs viens. 24. Jā, viens man vajadzēja nosist to vienu krīpu, kas tur bija, un es būtu devojis līmeni un būtu iekačājis. Es gan arī zūlu daboju, bet no... Viens krīps pietrūk. Jau, blīt, kā viņi man redz? Kā viņi redz? Tādēļ, ka tevi traks virsū. Tas gan tev bija jāpamana. Jā, es nepamanīju. Sapratu. Džanglā iesi. Tu skaties visu laiku, vai tev nav virsū. Jā, labi. Piemēram, man tagad uzlikt trakus, redzēj. Ja tas ir tas tur? Jā, jā, apskaits, kas man virsū ir. Trakus. Jā, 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 es redzēju tas mazais sūdiņš. Ja tev tas virsū, tad viņi tev redz. Tas boņķi, kam vai? Jā, jā. Fermer, es tev pateicu, ka pie tevi. Tādēļ... Labāk staigā visu laiku invizā. Apkārt. Man lūdzu, tad 20. Es varu nopiet mani zābuks, kā vajag tikt sāri šatā. Botumā gatav? Jā. Gatav. Krislā meiden visu. Bet tur džanglā viens lūk. Blēģi man man nav. Bol! Bal. Malc, paties. Labi, jūtū! Ui, ko es izdarīju? Fuck! Misklik? Vai, blē! Nē, nē, nē. Ui, te visi prom! No, tu trīs, he? Mhm. Nebija mīs. Es teicu, ka Crystal Maiden miso. Un teik pateic, ka Midars miso. Un es. Jā, Lūts jāstās vēl nav. Man traks ir, man traks ir. Nu, tad... Jā, mēs tas bija īstais. Viņi visi ir bottomā. Man arī traks ir. Tas nav. Man nav īstais. Viss man nav vairs traks. Kaut man lūta. Crystal Maiden lūk. Nē, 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 nē. Nu, labi. Viņam tu vārdi. Tā būs. Es nevaru ieturīt vārdu, es nomāju. Gulēt tev teicu, jā. Tā. Es mīrs. Tev tagad vēl traks nav. Ida. Nav, es zinu. Es vaktēju uz laiku. Viņš man uzlika. Jā. O, vēl viens. Man arī. Man arī ir. Četri, bet vien. Vien. Man tur baglaps sanāca un gāčki, jo tur bija ko. Tā jau praktiski man invizi nav pat tolk skačēt. Jā, uzmanīgi. Jā, viskārt viņš tas ir. Negārši, es domāju, tev vajadzētu nomainīt lēnu. Tev vajag aiziet tur, ka nav bounties un viss. Okei. Kuļi būs mana? Mīci brīvs. Kas var samainīties? Andavēt, es aizmīt. Bet vienīgi, ja viņš atmērst, tad... Okei, embers. Mūs. Es mūku, man ir atdzīvošanās. Man ir atdzīvošanās, tā kā. Jā. Man nevajadzēja palikt tev palīdzēt? Varbūt nāc atpakaļ, ja viņi mēģinās vēlreiz. Okei. O? Nē, viņi nemēģina, viņi nemēģina. Viņi stūlu. Pie tevi mietina. Viņi izterē. Viņi kurieri te kaut kur aizgāja. Lai ie. Tas tāds fermeris? Viņiem upgrēdot kurieri. Varam pēc tam mēs? Nē. Invizit. Nāku. Vajadzēja itēm. Tam vajadzēja. Nevajag nevienam. Vai nu paņem vai nodenē, jo? Tek viens. Tā visu vēl. Okei. 9 kilo botumā bijuši. Nezināju, ka tu ar... El, uz manīm kaut kas ir. Kaut kas tu mani medī. Jā. Tīnies, tīnies. Viņi tevi redz. Un tur ir vārds. Nu jā. Tas beidz. Prātīgi nekas te nenotam. Bet vārta pēmā. Arš tas pat pēl būs vispār desam. Nē, mums būtums vidīt. Jā, bet
topā Riki vienkārši nesārā. Tāpēc, ka Baltumā atnāca tik prīstā meta, kurē vāja. Un viņi baigi nāca, jo mēs bijām divi. Pēc tik. Nu tad labi, es galvenais centīšos tikai noturēties. Jums jāpaņem. Timber? Nē, nu labi. Nē, viņš atkāps, viņš atkāps. Huļa, viņš būtu tevi tur mostanojis, viņš būtu tevi dabūjis, jo viņam tā otrais kills. Uzmanies no viņa tā otrās kills, nevar aizmest no viņa. Dabūj kill. So. Varēja pagājot. Zvanīgi? Jā. Tas kaut kur vārds ir starp citu, man liekas. Nē, viņi tev dastus uzmet. Ā, dastu viņi man uzmet? Mhm. Un pēc tam traku, un tad viņi vienkārši tev redzēja visu laiku. Nu jā. Es domāju, to ir mierīgi. Bounties miso. Skaidrs. Bot man došā. Nē, viņš nāks mani medi. Nu, manis mums ults ir. Es varbūt varu aiziet botamā? Aiziet. Wow, viņam jau. 14 minūšu. Ļoti labi spēle. Ļoti labi sākums un ļoti labi palēmējis ar kokiem vispārējiem. Cik tur pretnieki ir botumā? Eko, boņķiks vidu. Es tak teicu, ka viņš nāks vidu. Nē, neko izdarīt. Wow. Ultra kills būs? No, jau vairāk kaut galvenā. Vai ne? Tas blifur bija čalas, tā? Nezai, vēl kā kurjeru man tā kā citi. Man tas pats. Tu jau varēji paņem, tas jau pats mūsu. Bontiks uz mani. Bontiks uz... Ā, man taču Bloodstones ir. Man nebija traks. Vēl ko man... Ā, blē. Ā, tu tev. Vispār es tinos. Ai, blē. Kentauts vidū. Midā, botumam bounty. Jā. Glēzē bakiņš man valks līdz. Viņam urnē atklāt. Tas ir tā. Bet viņam nē, tur vēl, jo viņam ir vāda savu. Jā, jā, es zinu. Un viņi te trīs ir, starp citu. Ejam. Viņam čārš, prom. Tu būtu dzēs? Mīdā. Ā, vidu es arī. Ko man maģiks tiks dod? Uzmanies tev tur. Kā viņi te redz mani? Ā, traks, skaidrs. Bet pa kur laiku viņš man uzmeta viņu? Vai tu fermojies tur? Nē, viņš ir tavardi. Jā, bet kā? Tavu. Ok. Nē, es zinu kāds prikls, viņš man bija tikko uzmets un es biju pie tovera. Man bija tikko sācies. Kentauriņš. Kā ir vīvers ietiekšā, ne? Jā. Labi, sēdziešu pēc aizmēr. Fermeri prātīgi viņam blinks. Ei, kāpēc te koku nav? Es te nebiju. Es arī to pašu. Evo, Andrik. Pista mētena. Ei, Kristof, stano. Es pataupīju stanu, jo es zināju, ka viņi mēģinās to darīt. Kroči. Lēģ. Cēr. Bet palēlādi jau par grondu. Vēl kāds dzīves ir? Mēs arī stāvēt. Ai, blē. Ej, apskat. Viņi palīdzēja? Uuuu! 3. Anti. Gan bija ātri. Nekas 3. Varēja vēl kokā, ķip čeiniem. Jā, es nedomāju, es tev turēju uz BS, gribēt denajoties. Vajadzēja denajoties. Kas? Vajadzēja. Es turēju uz B, es nedomāju, ka Bounties no invisibility izlūst. Es kā nedomāju, ka viņam atkal būs invis.
Es galvenais to tāds specoju tev pilns, tu viņus beigs, un es tāds pastos pilns kā tev un pazudu, what the fuck? Vai ne? Srapilā. Bet jāpačiem batons, jā? Jā, tas ir vienīgais lēns, kur nav towers izpušots pirmais. Ejam viki dīk. Jingle. Timber pušu, vai? Ok. Vienā divi. Rēdzu. O, trīs. Ok, tev ir tur skārtība. Bounties. Kur ir bounties? Es mēs viņu šķiet, ka mēs viņu redzējām, viņš neuzbruks tā baigi debīju. Crystal Maiden prātīgi. Baigi, dāstu šai. Ej, vairāki. Lab, prom. Neko, embers pirdzis. Mhm. Viņi vairāk, mēs nevaram paņemt. Nu, es jau nesaku, ka vairs paņemt, es saku. Kaut kam traks ir uzlikts uzmanās. Andoši. Jā, tev traks uzlikts. Vienīgi redz. Tanu. Mīt aizēj. Mīt aizēj. Mīt aizēj. Smuk. Timberī pieredzi dabūj? Es nepastu atmēr. Nabaks. Invoker, ejam pa šeien. Timber, tu pušo, tu tālāk, ka tu esi viens un pušo. Vidā ir viens. Kāpēc tev neitrālies sako? Tiemec, skrī. Pull and stop. Tīvi, vi midu. Trīs. Ivertinies. Tur noteikti ir bounties arī invizā. Jā, viņi 100 punktu nāk pie mums. Sēžam te. O, redz kuri. Prom, reči, prom. Man nav vēl atdzīvošanās. Nevajag. Nav 300. Mēs papušojām visu, tas bija labi. Te nav, uzmām par mām ceļu. Jā. Asaltu vai Jonneri? Cik mums raid? Mums tikai divi raid klikotāji ir tā. Mēls. Nē, pēc pēdējo reizi, ka es nepirku laivstu, man bija laba spēle. Man ir traks. Tu ej mājās. Ai, bļām, izpēc. Bļām, viens viena sekunde, nu. Tie visi stunlocki, malac. Labi. Kā mēs divas sekundes, viena sekunde? Mana nebija, nevajag. Nebāja daudz stāni. Invoker. Nē, tu neesi invokers, Riki. Es zinu, es tik gribēju paprikolēties. Sunstrike? Nē, nevajag. Nezinu, kur. Es jau kas teicu balsu, tā. Man vispār nav. Cīnies. Timberiņi, prātīgi, tu esi viens. Nā. Nu, labi, fermers arī ir. Bet nā. Tā, vēl maza. Aizņem tiks apkēnt vēl. Viņu būs grūti paņemt, bet neļauj viņam sevi mazliet. Tam ir ulti. Čau, mazēļ, Andrej. Forš, viņš redzēja, ka mēs esam. Nē. Tu redzēji tās bildes no jaunas? Femeri, nē.
Tā vajadzēs aizsūtīt. Viņš tavus kokus apēda. Vai nu? Mans. Nu, tas bija timberi. Nu. Beigts. Fermer netanko. Krašķi, ja tu redzi, ka Fermer tanko uzliet cāvus. Sēdē, kāds šitā viņam neiet noslēcīgi. Lam, lam. Nē, es sešu. Visam ēdien. O. O, oh, ideja, Riki! Es tev par šito varētu komendot, tas bija ideālais silence. Paldies. Perfekt. Kad Dio nepieņem, tad tu skraidīji visu mani vienkārši pakaļskrien. Šito es saprotu. Mēs jau saku, šitā spēle vispār nav man, šitā ir galvenais tikai man nesafīdot un noturēties tīri, es neko nevaru izdarīt. O, oh, bļēd! Nē! Jebā! Viņš sēž inizā viņa atliek. Fermerī, tev vispār nav dzīvi. Nē, what the fuck? Nepavēdā. Bļēd, zainu. Timber, mokorku. Timber, raks, ne? 23. Kāds, kas ņem kills? Mēs galvenais iegāja tajā sūdā, lai tam iekšķi. Jā, viņam savu fantaču vaksu. Mēs esam tikuši bildēs, kur to uguni dedzinājam. Labs. Tā ir Timbrīt arī, šiem būt. Tas ir skriptivs nozaksmu. Riktīgi labs brīlds, īstenībā. Jā, tā raski jau, normāli. Vanguards, Ostons. Uzmanās viducis 3x4. Nā, beigts. Viņi nāk, mēs varam atrišķi. Tad atiemies. Viņi nāk. Nē, pirmā, nē. Bļēt, zai tu paliec, mums no tā kaži. Nē. Ah, ok, paņemšu. Pa, nāk. Stops. Bēd. Ņem, nav izdevumi. Jā, ir defendot. Kur to jau? 295. Kā patīk, man bēkšana. Klausi, Kristam Eden aizbēr. Man ir trāks. 4-6-17. Normāli. Eko, te ir. Jā, redzēju. Ember Spirits. Ember Spirits un vispārējie. Ember Spirits un ko? Izjēma man vārds no muts. Uz manīm ir traks uzmest. Es ne, bļet, tik grūti spēlēt īstenībā. Man, bļet, tā galva sāp. Vispār, bļet. Es atceru, zinu, Timber vienreiz blink, varbūt tam ir viena. Vispār, jā. Kāpēc? Uzmanās vidu cītī. Jūs sakiet, ja viņi pazūd pēkšņi. Jā. Paņem, tu beigsies. Iet, iztāst, ka Bontīs, jā, Bontīs iet uz top, Bontīs iet uz top. Mhm. Uzmanies. Mhm. Es eju prom. Ok. Varbūt nevajadzēja uz mājām. Ā, es paņemšu zibinīšu. Tā, kur ir? Kaut kas bija. Ā, embers. Jā. Nu, jau tauts saradās tur. Mhm. Kas Magnusam, bļēd, nepaspēj. Oh. Dasts man uzmet. Tu nuzult un viss. Easy.
Tādā ziņā Fermanim par savi. Ej, nost, Kristāl mērķi. Ejam, nejam, nejam, varbūt nejam. Nā, Anu. Nā, nu viņam jau invis ir. Es arī. Es arī, nā. Mmm, tu būs pa vēlu. Kritiks tam, kritiks. Nē. Davai, davai, Timber. Uberkļu, rampage davai. Četrs. Davai. Krēšu nestīloju, bet tik tā, paldies. Timber. Es negribēju stīlot, es palaidu stāvu. Redzēju, jā. Bet tu viņu nenosīt pār. Pušais botom. Ir šakal kādam rampēģu sapīt? Jā. Negribot. Nē, nē, ka es tiešām negribēju sapīt. Ai, Marčiš, papīt. Viņš jau man toreiz arī negribēju sapīt maiņu tā. Man ir nav. Ko jau man esat atriebies? Kā tu man atriebies? Es saku, es vēl neesat atriebies. Jā. Darēt tā, ka vismaz vienu kill dabūt ne tā, pa cik, nu, lai nav galība sausa. Tas man pirmais kills, starp citu. Nu, bļēt, tu nesaproti, ka to nevar salīdzināt, to, kas ir tev un to, kas ir man. To ar mani? Ko? Nē, es ar Fermanu. Tika votām su savu izpil... Ko viņš pateica, es nesaprotu, tika mū... Fermeri tinies! Vopšu, iekājuši. Timber! Kas ir pēdējie divi vārdi, ko viņš uzrakstīja? Tev pie kājas, ka tu viņiem blade mails ir. Dammit! Jā, bet. Pandīs! Ai, te pagalpšu tavu pēlu. Paslīdē pēlu, teiksim tā. Ai, man ir traks virsū īstenībā. Bet nu viņš man netiek klāt, boņķiks. Pusam ātri, Riki, palīdz. Nav meatballs vai kas? O, ir. Skatās pirmās. Man linkin. Uzmanīgi. Au. Tā viņš jau redz. Gads var ņemams. Jā, Timberītim jau nevajag palīdzību, komanda. Paldies, mēs pušojam. Oh! Jā! Viņš nāk atpakaļ! Nāk, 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 nāk! Viņš ir atpakaļ! Man ir redz, vai ne? Nezinu, vai tev ir. Jā, kristāmēs, kur paņem tas support? El, man dust ir uzmesti. Oj! Veikt. Ej, nu vai. Viņi bāzē ielikt. Oh, tik lol. Tie ir kills tā. Man ēdās. Man? Nav gan. Būdz ielikt bāzē. Nepaicās viņam. Te pofi, kas pa killiem. Galvenais, kad viņi nositām. Un mēs palikt dzīves. Mēs izpušojam. Mēs te divi sami izpušojam. Ej, tu dirs, tas Mjolmers ar labs ir, ne? Stulbēs man. Vēl, kad iedod man heistu, tad vispār. OP, gaga. Oblē, es šās dēd. Nē, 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 nē. Man treks, man treks, man droši vien medīs. Man 200 dzīvību. Wow, gudrīts. Man ir uzlik silence ar oči. Peik. Sāmanis ar oči. Kāpēc viņi tā dāra, es nesuprāt? Au, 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 beigts. Ai, blē. You only live ice. Pavaicās. Ko man pirkt? Diffusal blade?
Nē, es neņem. Timber, kad bija pēdējā reize, kad izmantoja savu Crimson Guardu? Tagad. Jā, jā. Es jau nopirku tikko. Tikko pārstāt, man bija vampārts. Okay. Es dabūju kilu, Nice. Notēl man. Nu, bļā, veci, ko tu īsti? Ej, dīs. Ej, reku kilu dabū. Jā, jā. Nu, lec, nav mana, nav mana, nav mana. Ha? Magic? Jā, redz, ko pilna mana gandrīz. Tikai beigts to. Let... Viņ... Tā bija mana nosprāga. Es nezināju, kā man tas tur strādā. Wow. Tagad zināšu. Ok, viņi visu laiš, ko vien var timberīt. Timberīt visu. Timber tev vajag blade mail. Blink. Ir malacis. Tev nedrājumā, visu pro. Pēc, tikai tev kāds. 33.5. Tu fīdo, vecī. Fīdo. double damage, es ņem rošu. Es arī varu paņemt roču. Ne, še, ne šajā spēlē. Es butterfly. Es varu pirkt butterfly. Es pirkt butterfly, ja? Ar rapiet. Es nopirku butterfly. Es pirku butterfly. Jā, es pirku. Vien buļķīt nopirku. Vismaz kaut kas. Iesprot pakaļām palākā. A moši, ka es to puļķīt iespratīšu divsām. Ok, šo, tagad mēs varam iet iekšā. Un trāpīšu viņa acī un būs gagā. Iskšā no topu būs. Kur vismaz sausā neesmu. Tagad varam arī beigt spēlē. Oi, Teris. Timberī, man vajag tevi. ten ir tas tur visi. Jā, te ir visi. Te ir tas tur visi. No, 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 davai, davai, davai. Nāku. Nē, kāpēc mani? Tas ir beigts. Beigts. You die, and now you die. Rage buybacks. And now... Scant or stomp. Link off. Props. Oh, that's a bit easy. Būt man blade mails. Galvenais, atkal 5 sekundes līdz ultam. Ko es aizņēmu uz savu blade mail? Timber Roganim, tu pirksi? Ā, jā, es pēc. Sorry, tikai tagad atsarīju. Tu ir tikai du-du-du-du-du. Ladziņās galvenais būt dzimt du-du-du-du. Jā, tāpēc, ka man tik daudz skill, kur jāizmet vai reizē, tā ir vieta lakņums tur. Spaist, spiest. Tu teši tūks, tā kā nopēc kaut ko. Crystal Maiden gandrīz no dažiem krīpiem nosparāk tikko. Viņai ir tikai tranquilīši. Vienīgais, kas Ember tam bišķi defo. Tā lielā strīta. I'll be back. Mums ir Andri visārā, kas īsti. Es jau necenšos, es jau izbaudu spēli. Es jau arī tagad Es jau arī necenšos, es jau tik tālu. Lai jau puika, sprieks. Nevajag. Būsim reāli. Tik traki jau var nav. Ir. Mani jautājums, kas notieks, ja es nopērku Bloodstone un es nodenājos sevi? Es atdzīvojos, ja man ir ultimāts? Nezinu, ir tas tā. Nē, ja es varēšu nopirkt, es nopirkšu refresher, ja tik ilga spēle būs. Šeit jau būs viņa tāds mūsu pretstības sāk izrādīt. Es vēl jā. Tad kāds iet,
Man hārds gandrīz pabeigts ir. Ej, diski tu, Sontraļ. Kad dāk uzmēr? Kult? Divi gar zem. Viens mums. Timber bēd. Blade mill. Nice. Timber nogās. Te nice, tas nav. Tā. Mhm. Cieši pušo topu. Jā, es to blade mills laiku aizmirst izmantot. Tā kā kā baļa. Ko man pārdot? Nē, ja tu viņu neizmanto, tad jā, droši. Nē, nu esmu jāizmēs izmantot, bet tādā manžerā būtu ir labi. Bet man stepteri vajag oficiāli. Timber nāc pie manis. Pagā vairāk nepušo, viņi ļoti labi. Jā, es jau vienkārši šito lēnu. Es aiziešu atpušu. Ok, ok. Tev baigi daudz. Es zinu. Tad tur baigā ferma būs. Jā, es... 184 lāsts. Es nezinu, ko pirkt, jā, liču. Tā pataupi baibakam? Jā, noteikti. Jā, 6000. Tas jā. Nē, ko tikt jau? Kāds 10 reizes ar baibako 10. Nevar. Pa visiem top. Cooldowns neatļauj. Jā. Kuņš mazā rangeā dodas. Man traks virsū. Nē, varbūt pagaidām invokēru un invokēru svaigu pagaidu. Ok, ok, ok. I'm coming! Monty! Ir. Oh, jā, ideāli. Nē, aizbēgu. Kas viņi atpirkās? Oh. Kur ir gems, kur ir gems, kur ir gems? Kas? Te? Kāds gem? Viņš izmēr botu un savāds gem. Tam ir gem. Pats tu gejs. Tas games jāsavāc. Ir. Nesit bāzi, nesit bāzi. Mums negrib papīst ranket, blē. Jā, jā, kur tu mēs tu varam pazādīt? Nu, blē. Jūs jau divi pierās. Mani izmet no dotas. Jā. Nopiet. Kas tad tāpat ieskaitīs no vienas spēles? Nebal paldies, Andrew, ko vispār. Paldies, Dimitrant. Mums vispār kādu tavu nones? Vien, jā. Nu, smuki punktiņas dabūju.